Šarlote Brontē, Džeina Eira, 30. nodaļa. Jo vairāk es iepazinu Mūrhausas iemītniekus, jo vairāk tie man patika. Pēc dažām dienām jutos tik daudz atveseļojusies, ka varēju palikt augšā visu dienu un pat iziet ārā pastaigāties. Varēju piedalīties visos Dianas un Mērijas darbos, sarunāties ar viņām, cik gribēju, un palīdzēt, kad viņas to man atļāva. Šādas savstarpējas attiecības dāvāja man uzmundrinošu prieku, kādu tagad izjūtu pirmo reizi mūžā, prieku, ko izraisa pilnīga gaumes, izjūtu un uzskatu saskaņa. Man patika tās pašas grāmatas, kas viņām, man iepriecināja tas pats, kas sajūsmināja viņas. Ko atzina viņas, to cienīju arī es. Viņas mīlē savas nomaļās mājas. Arī es izjūtu spēcīgo un neatvairāmo burvību, kas apņēma šo mazo, pelēko, senlaicīgo namu ar zemo jumtu, aizrižģotajiem logiem un laika zoba sagraustajiem mūriem, sirmajām eglēm, kuras auga slīpi, lai paglābtos no kalnu vējiem, un dārzu, ko apēnoja aslapu palmas un īves, tāpēc tur varēja ziedēt tikai vispieticīgākās puķis. Dianai un Mērijai patika zilsārtais virsājs, kas ieskāva māju, un dziļā ieleja, kur no vārtiņiem veda akmeņaina taka, izlocīdamās vispirms cauri paparžu audzei un tad pāri kuplu viršu ielokotām noriņām, kur ganījās pelēkas aitas un pinkaini jēriņi. Abas meitenes maigi un sirsnīgi mīlēja šo ainavu. Es sapratu šīs izjūtas un dalījos tajās dedzīgi un patiesi. Es izbaudīju šās vietas valdzinājumu, tās vientulības svētumu. Manas acis tīksminājās ar viļņaino kalnu rakstu, saudabīgo nokrāsu, ko pakalniem un ielejām piešķīra sūnas un ziedošās pļavas, milzīgās papardes un gleznainie granīta klints bluķi. Tas viss man, tāpat kā viņām, bija neizsmeļams tīra un skaidra prieka avots. Brāzmainās vētras un vieglās vēja pūsmas, apmākušās un saulainās dienas, rīta un vakara blāzma, mēnesnīca un tumšās bezzvaigžņu naktis izraisīja manī tādu pašu jūsmu kā viņās un tāpat veldzēja dvēseli. Mēs sapratāmies labi arī pašās mājās. Abas meitenes bija daudz izglītotākas un vairāk lasījušas nekā es, bet es ļoti centos sekot viņām pa zināšanu ceļu, kuru viņas jau bija nogājušas. Es rīšu sapriju grāmatas, kuras viņas man deva, un vakaros es izjutu dziļu gandarījumu, pārunājot dienā izlasīto. Mūsu domas sakrita, uzskati papildināja citu citu. Vārdu sakot, mūsu starpā valdīja pilnīga saskaņa. Mūsu trijotnē visur pirmā un valdošā bija Diana. Fiziski viņa mani daudz kārt pārspēja. Viņa bija skaista, spēcīga. Viņā jautās tāda enerģija un dzīves spara pārpilnība, kas radīja mani apbrīnu un pārsteigumu. Pievakarē vēl varēju kādu brīdi runāt, bet tik līdz mans mundruma un runātīguma uzplūds pārgāja, es apsēdos uz soliņa pie Dianas kājām, atslēju galvu pret viņas ceļiem un klausījos, kā viņa un Mērija sīki ap pārspriešu tematu, ko biju skārusi tikai virspusēji. Diana piedāvājās mācīt man vācu valodu. Man patika mācīties viņas vadībā. Es redzēju, ka viņa labprāt māca. Skolotājas loma viņai piestāvēja. Turpretī man piestāvēja skolnieces loma. Mūsu raksturi papildināja citu citu. Un galu galā mūsu starpā radās dziļa vienprātīga pieķērība. Māsas atklāja, ka es protu gleznot un tūlīt atdeva man savus zīmuļus un krāsu kārpas. Mana prasme vienīgā, kurā es viņas pārspēju, pārsteidza un sajūsmināja viņas. Mērija mēdza sēdēt man blakus un stundām ilgi vērot, kā es gleznoju. Pēc tam viņa gribēja, lai es mācu viņai zīmēt. Viņa, kā izrādījās, bija cītīga, spējīga un uztverīga skolniece. Šādās sabiedrībā un šādās nodarbībās dienas šķita kā stundas, bet nedēļas kā dienas. Sirsnīgās attiecības, kas tik dabiski un ātri izveidojās starp abām māsām un mani,
neskāra misteru St. Johnu. Viens no iemesliem mūsu savstarpējai atturībai acīm redzot bija tas, ka viņš uzturējās mājās samērā reti. Lielu daļu sava laika viņš domājams vēlties slimo un trūcīgo draudzes locekļu apmeklējumiem, bet to mājas bija izkaisītas pa visu apkārtni. Vissliktākais laiks likās nespēja atturēt viņu no dvēseļu gana pienākumiem. Vienalga, vai gāza lietus, vai bija saule, viņš pabeidza sikrītas studijas, paņēma cepuri un tēva vecā medības suņa Karlo pavadībā devās pildīt savu mīlestības vai pienākuma misiju. Es nezinu, kā viņš to dēvēja. Dažkārt, kad laiks bija sevišķi slikts, māsas mēģināja viņu atrunāt. Tādās reizēs viņš mēdz atbildēt ar īpatnēju, drīzāk svinīgu nekā jautru smaidu. Ja vējš vai lietutiņš traucēs man pildīt šos vieglos pienākumus, kā tad var uzskatīt sevi par sagatavotu tam mērķim, ko esmu spraudis? Diāna un Mērija parasti atbildēja ar dziļu nopūtu un iegrima skumjās pārdomās. Taču pēc viņa biežās probūtnes bija vēl otrs šķērslis, kas kavēja draudzību ar viņu. Viņš bija atturīgs, savī noslēdzies, satrūmis pat īgns. Kaut gan viņš aizrautīgi pildīja savus dvēseļu gana pienākumus un dzīvoja nevainojumi dzīvi, viņš tomēr acīm redzot neizjuta tādu garīgu apskaidrotību un iekšēju apmierinājumu, kas būtu gandarījums par īstu kristietību un filantropiju. Nereti vakaros sēdēdams loga priekšā pie sava papīriem nokrautā galda, viņš pēkšņi pacēla skatienu no grāmatas vai nolika spalvu un atbalstīs galvu rokās nodevās kādām neizprotamām domām. Tomēr bija redzams, ka tās viņu satrauc un mulsina, jo viņa acis reizēm savā diemirdzējās un dzerokļi izplētās. Man šķita, ka daba nebija apveltījusi viņu ar tādām pašām spējām izjust aplaimojumu kā viņa māsas. Vienu reizi, tikai vienu vienīgu reizi viņš manā klātienē stāstīja, cik spēcīgi viņš izjūtot kalnu skarbo valdzinājumu, cik ļoti jau kopš bērnības mīlot savu dzimto māju, tumšo jumtu un vecos mūrus. Tomēr balsi un vārdos bija vairāk īgnuma un grūtsirdības nekā prieka. Viņš redzams nekad neklaiņoja pa virsāju nomierinošā klusuma dēļ, nekad nejūsmoja par tā rāmo mainīgo skaistumu. St. Johna atturības dēļ pagāja krietnes laiks, iekams man radās iespēja novērtēt viņa būtību. Pirmo reizi es gūju zināmu apjautu par viņa prāta vērienu, kad dzirdēju viņu sprediķojam draudzes baznīcā Mortonā. Kaut es varētu aprakstīt šo sprediķi, bet tas sniedzās pāri maniem spēkiem. Es pat nevaru pilnībā attēlot iespaidu, kādu tas uz mani atstāja. Sprediķis sākās mierīgi, patiešām, ja runa par priekšnesuma veidu un balss tembru, tas palika mierīgs līdz beigām, bet drīz šim skaidri izrunātajiem vārdiem piejaucās dziļi izjusta, lai gan apslāpēta dedzība, kas apgaroja izteiksmīgo valodu. Sprediķis kļuva par varu, noteiktu, taču apvaldītu varu. Sludinātāja spēks saviņoja sirdis, pārsteidza prātu, bet nesniedza nekādu mierinājumu. Sprediķim cauri strāvoja dīvains skarbums, tajā trūka remdējoša maiguma. Toties bieži bija saklausāmi bargi norādījumi uz kalvinistiskām doktrīnām par izredzēto pulku, iepriekš nolemtību un dvēseļu pazudināšanu. Ik katrs šāds norādījums nogranda kā pastarās tiesas spriedums. Kad viņš beidza, es jutos nevis labāk, mierīgāk vai pacilātāk, nē, kļuvu neizsakāmi skumja, jo man šķita, nezinu, vai citi izjuta to pašu, ka šī daļrunība, kurā tikko biju klausījusies, nāk no dzīlēm, kas slēp sevī vilšanās drūmās atliekas, dzinuļu mokošu neapmierinātību un dvēseli satraucošu tiekšanos pēc pilnības. Lai cik nevainojama viņa dzīve, lai cik skaidra viņa morāle un cik kvēla dedzība,
St. John's Rivers acīm redzot nav vēl atradis dieva mieru, kas ir augstāks par cilvēka saprašanu. Viņš to, manuprāt, nav atradis vairāk nekā es savā apslēptā, bet mokošā nožēla par sagrauto ideālu un zaudēto paradīzi. Nožēla, par ko pēdējā laikā biju vairjusies domāt, bet kas mani joprojām nomāca un nežēlīgi šaustie. Tikmēr bija aizritējis mēnesis. Diana un Mērija gatavojās drīzumā atstāt Mūrhausu un atgriezties citā dzīvē un apstākļos, kādā lielā Anglijas dienvidu pilsētā, kur abas bija guvernantes tādās ģimenēs, kuru bagātie un augstprātīgie locekļi uzskatīja viņas tikai par pieticīgām apakšniecēm, un neviens nekā nezināja, varēja arī neinteresējās par viņu garīgajām vērtībām, bet atzina vienīgi iegūtās zināšanas, tāpat kā šie ļaudis atzina sava pavāra prasmi vai istabenes gaumi. Mr. St. John's vēl nebija minējis ne vārda par darbu, kuru bija solījis sagādāt. Taču man tagad bija pienākusi skaudra nepieciešamība atrast nodarbošanos. Kādu rītu, kad dažus mirkļus biju palikusi dzīvomā istabā viena pati ar viņu, es saņēmu drosmi un tuvojos loganišai, kuru viņa galds, krēsls un rakstāmgalds vērta līdzīgu darba kabinetam. Es dzīros runāt. Vēl skaidri nezināju, kādos vārdos ieterpt lūgumu, ir taču grūti salaust atturības ledu, kas parasti ietver tādu raksturu, kāds bija viņam. Taču viņš atbrīvoja mani no šiem pūlēm, uzsākdams sarunu pirmais. Viņš pacēla acis un teica, Jūs gribat man kaut ko jautāt? Jā, es vēlos zināt, vai esat dzirdējis kaut ko par vietu, kur es varētu pieteikties. Es atradu, pareizāk sakot, gribēju jums piedāvāt darbu pirms 3 nedēļām, bet tā kā šķita, ka jūs šeit cenšaties būt derīga un jutāties laimīga, jo manas māsas jūs acīm redzot iemīlējušas un gūst lielu prieku jūsu sabiedrībā, es negribēju nekā uzsākt pirms manu māsu aizbraukšanas no māršašendas. Vai viņas brauks projām pēc 3 dienām, es jautāju? Jā, un līdz ko būs aizbraukušas, es atgriezīšos savā mācītāja mājā Mortonā. Hanna mani pavadīs, un šī vecā māja tiks aizslēgta. Gaidīju, ka viņš turpinās šo sarunu, bet viņa domas šķita aizmaldījušās citur. Skatiens liecināja, ka viņš pilnīgi aizmirsis mani un manu lūgumu. Man neatlika nekas cits, kā atgādināt viņam tematu, kas mani tagad ārkārtīgi satrauca. Un kāds tad ir darbs, kas jums bija padomā, Mr. Rivers? Ceru, ka šī atlikšana nekavēs man to dabūt. Nē, jūsu iekārtošana šai darbā ir atkarīga tikai no manis. Protams, ja jūs manu piedāvājumu pieņemsiet. Mr. St. John's apklusa. Viņam it kā negribējās sarunu turpināt. Mani pārņēma nepacietība. Nervozis žesti un neatlaidīgs skatiens, kas bija pievērsts viņam, skaidrāk nekā vārdi liecināja, ko es no viņa gaidu. Jūs veltīgi tā steidzaties, viņš sacīja. Pateikšu jums atklāti, ka nevaru piedāvāt neko aizraujošu vai ienesīgu. Pirms visu paskaidroju. Atcerieties, lūdzu manu brīdinājumu. Ja man arī izdotos jums palīdzēt, tad vienīgi tik, cik aklais varētu palīdzēt klibajam. Es esmu trūcīgs. Kad būšu nomaksājis tēva parādus, man paliks mantojumā tikai sagrabējusi būda, kroplās eglestās aizmugurē un gabaliņš purvainās zemes ar īvēm un aslapu palmām ēkas priekšpusē. Neesmu nekāds ievērojams cilvēks. Riversi gan ir sena dzimta, bet tagad no vienīgajiem atlikušajiem 3 pēcnācējiem 2 pelna sevi iztiku strādājot pie svešiem ļaudīm. Bet trešais jūtas kā trimdinieks savā dzimtajā zemē. Ne tik vien dzīvē, bet arī nāvē. Jā, un viņš to uzskata, jā, viņam tas pat jāuzskata par likteņa pagodinājumu, un viņš ilgojas tikai tās dienas, kad uz viņa pleciem tiks uzvalsts krusts, kas atpestīs viņu no mirstīgās miesas, kad karojošās baznīcas valdnieks viņam, kurš ir tās visnenozīmīgākais loceklis, pavēlēs, Celies un seko man. St. John's izrunā šos vārdus tāpat, kā teica savus sprediķus,
afaldītā dobjā balsī, viņa seja bija bāla un acis smirdzēja. Viņš turpināja. Un tā kā es pats esmu trūcīgs un neievērojams, varu jums piedāvāt tikai necilu un neienesīgu darbu. Varbūt jūs to pat uzskatīsiet par pazemojumu, jo es redzu, ka jūsu paražas ir tādas, ko pasaule dēvē par smalkām. Jūs tiecaties pēc pilnības un līdz šim esat dzīvojusi starp izglītotiem cilvēkiem. Bet es uzskatu, ka neviens labdarības darbs nevar būt pazemojošs. Es pat domāju, jo neauglīgāka un nedāsnāka ir zeme, kas kristietim uzticēta aparšanai, jo mazāk atalgojas viņa pūles, bet jo lielāks ir gods. Šai gadījumā viņa liktenis ir tāds pats kā celmlauzim, bet evaņģēlija pirmie celmlauži bija apustuļi, un viņu vadonis bija Jēzus, pats pestītājs. Nu, es ieteicos, kad viņš atkal apklusa, turpiniet! Viņš paskatījās uz mani, pirms turpināja. Šķita, ka viņš mierīgi lasa manā sejā, it kā tās vaibsti un līnijas būtu burti grāmatas lapusē. Vērošanā gūto slēdzienu viņš izteica šādiem vārdiem. Domāju, ka jūs pieņemsiet vietu, kuru es jums piedāvāšu, un arī kādu laiku tur strādāsiet. Viņš teica, taču visu mūžu palikt jums ir tikpat neiespējami, kā man visu mūžu palikt šai nomalē un pildīt lauku garīdznieku amatu. Jūsu raksturs, tāpat kā mans, necieš mierīgumu, lai gan tas izpaužas pavisam citādi. Paskaidrojiet tuvāk, es skubināju, kad viņš atkal apklusa. Labi, jūs tūlīt dzirdēsiet, cik necils nožēlojums un materiāli neizdevīgs ir mans priekšlikums. Tagad, kad tevs ir miris un es esmu pats sev kungs, es nepalikšu ilgi Mortonā. Droši vien aizbraukšu no šejienes nevēlāk kā pēc gada. Bet kamēr es esmu šeit, gribu darīt visu, ko spēju savas draudzes labā. Kad es pirms 2 gadiem te ierados, Mortonā nebija nevienas skolas. Trūcīgo ļaužu bērniem bija atņemta katra iespēja mācīties. Es atvēru skolu zēniem. Tagad gribu atvērt otru skolu, meitenēm. Esmu jau noīrējis skolai ēku kopā ar 2 stabu mājiņu skolotājas mītnei. Viņa saņems gadā 30 mārciņu. Viņas dzīvoklis ir pilnīgi iekārtots, gan ļoti vienkārši, tomēr tajā ir viss nepieciešamais. Par to jāpateicas Miss Oliveras, Mistera Olivera, mūsu draudzes vienīgā bagātnieka, vienīgās meitas labvēlībai. Misteram Oliveram pieder adatu fabrika un dzels Lietuvē ielējā. Šī pati lēdija arī maksās par kādas no nabagu patversmes pieņemtās bārenītes audzināšanu un ģērbšanu ar noteikumu, ka tā palīdzēs skolotāja mājā un skolā, jo skolotāja visu apkop nebūs laika. Vai gribat būt šī skolotāja? Šo jautājumu viņš it kā sviešu sisvieda. Likās viņš gaidīja, ka es šo iespēju sašatusi vai vismaz nicīgi atraidīšu. Nepazīdams manas domas un jūtas, lai arī par tām kaut ko nojauzdams, St. John's nebija pārliecināts, kā es uz to raudzīšos. Vieta tiešām bija necila, tomēr tā deva man pajumti, pēc kā es tik ļoti ilgojos. Darbs bija grūts salīdzināmā ar guvernantes pienākumiem bagātnieku namā, tomēr es varēšu justies neatkarīgāka. Turklāt bailes nokļūt svešu ļaužu verdziskā kalpībā žņaudza manu dvēseli kā dzels svažas. Šī nodarbošanās nebija nec necienīga, nec morāli pazemojoša. Es izšķīros. Pateicos jums par priekšlikumu, Mr. Rivers, es to pieņemu ļoti labprāt. Bet vai jūs mani īsti sapratāt? Viņš jautāja. Runa ir par ciema skolu. Jūsu skolnieces būs tikai trūcīgu algāģu bērni, labākajā gadījumā fermeru meitas. Jums jāiemāca viņām adīt, šūt, lasīt, rakstīt, rēķināt. Tas ir viss. Vai jūs tur varēsiet likt lietā savas zināšanas? Vai jūsu saprāts, jūsu dvēsele un tieksmes tur radīs apmierinājumu? Es to visu pataupīšu, līdz būs vajadzīgs. Nekas neies zudumā. Jūs tātad apzināties, ko apņematies? Pilnīgi apzinos. Tagad viņš pasmaidīja. Tas vairs nebija nec rūgts, nec skumšs smaids, bet pauda prieku un dziļu apmierinātību.
Un kad jūs stāsieties jaunajā matā? Rīt pāriešu uz savu jauno dzīvokli, un ja vēlaties, varu sākt mācības jaunedēļu. Ļoti labi, lai notiek! Viņš piecēlās un pastaigāja pa istabu. Apstājies viņš atkal paskatījās uz mani, tad pakratīja galvu. Ar ko jūs neesat apmierināts, Mr. Rivers, es vaicāju? Jūs nepaliksiet ilgi Mortonā. Nē, nē. Kāpēc? Kāds pamats jums to apgalvot? Es to lasu jūsu acīs. Tām nav tāda izteiksme, kas sola ilgi samierināties ar vientuļu dzīvi. Es jau neesmu godkārīga. Viņš satrūkās. Kāpēc jūs runājat par godkārību? Kas jūsuprāt ir godkārīgs? Man gan piemīt šī īpašība. Bet kā jūs to uzminējāt? Es runāju tikai par sevi. Lai arī jūs neesat godkārīga, jūs tomēr esat... Viņš apklusa. Kāda? Es gribēju teikt, jūs moka kaislības, bet jūs to varētu pārprast un justies aizvainoti. Es ar to gribu teikt, ka cilvēku pieķeršanās un simpātijas jūs dziļi ietekmē. Esmu pārliecināts, ka jūs nevarēsiet ilgi justies apmierināta, atpūtas stundas, pavadot vientulībā un darba spējas izšķiežot vienmuļā nodarbībā, kurai trūkst jebkāda valdzinājuma. Tāpat kā es, viņš dedzīgi piebilda. Ilgi nevar nodzīvot šai nomalē, ieslūdzīts starp purviem un kalniem. Tam pretojas mana daba, ko man Dievs devis. Te manas dotības, kuras man dāvājušas debesis, tiek izšķiestas neliederīgi. Redzat, cik daudz manī pretrunu? Es nu pat sludināju, ka cilvēkam jāsamierinās ar pieticīgu likteni, un savā sprediķī pierādīju, ka pat malkas cirtējs un ūdens vedējs ar savu darbu var kalpot Dievam. Bet es pats, Dieva svētītais kalps, esmu nemiera apsēs. Tomēr mums iedzimtās tieksmes kaut kā jāsaskaņo ar mūsu principiem. Viņš izgā no istabas. Šajā stundā es iepaziņu viņu labāk nekā veselu mēnesi. Tomēr viņš joprojām radīja mani izbrīnu. Jo tuvāk nāca diena, kad abām māsām vajadzēja šķirties no brāļa un dzimtajām mājām, jo Diana un Mērija kļuva bēdīgākas un klusākas. Abas centās izturēties kā parasti, bet skumjas, kas viņas māca, tik viegli nevarēja nec uzveikt, nec noslēpt. Diana man reiz sacīja, ka šī šķiršanās būšot pavisam citāda nekā iepriekšējās. No St. Johna viņas droši vien šķiršoties uz ilgiem gadiem, varbūt pat uz visu mūžu. Viņš upurēs visu tam mērķim, ko jau sen uz sev spraudis, Diana teica. Gan mīlestību pret tuviniekiem, gan citas daudz spēcīgākas jūtas. St. Johns izskatās ļoti mierīgs, bet viņa dvēseli plosa drudžaina kvēla. Jūs domājat, ka viņš ir lēnīgs? Bet dažos jautājumos viņš ir nepielūdzams kā nāve. Bet visļaunākais ir tas, ka mana sirdsapziņa neatvēl man atrunāt brāli no viņa bargā nodoma. Tiešām, kā es varētu viņam nopelt? Lēmums pareizs, cēls, īstam kristietim atbilstošs. Tomēr tas plēš man uz sirdi, un viņas skaistajās acīs sariesās asaras. Mērija dziļi nolieca galvu pār darbu. Mēs jau esam zaudējušas tēvu. Drīz mums vairs nebūs nic brāļa, nic savas dzimtā stūrīša, viņa čukstēja. Šajā mirklī notika mazs starpgadījums. It kā liktenis tīšām gribētu pierādīt vecā sakāmvārda patiesību. Nelaime nekad nenāk viena. Un pievienot atvadu skumjām vēl jaunas bēdas. Gar logu pagāja St. Johns lasīdams kādu vēstuli. Viņš ienāca istabā. Mūsu tēvocis Džons ir miris, viņš paziņoja. Abas māsas šķita pārsteigtas, taču uzņēma šo vēsti bez sevišķa uztraukuma vai izmisuma. Acīm redzot, šis notikums viņām bija drīzāk svarīgs nekā bēdīgs. Miris? Diana atkārtoja. Jā. Viņa pētīja pārvērstā brāļa seju. Nu, ko tagad? Viņa klusi vaicāja. Ko tagad, Diana? St. Johns atkārtoja, un viņa seja joprojām izskatījās, kā akmenī cirsta. Ko tagad? Neko, izlasi! Viņš uzmeta vēstuli māsai uz ceļiem. Viņa pārlaida tai acis un pasniedza to Mērijai. Mērija klusēdam izlasīja vēstuli un atdeva atpakaļ brālim.
Visi trīs skatījās un pasmaidīja. Tā skumji domīgi. Āmen! Gan tāpat dzīvosim! Diana beidzot noteica. Mums neklāsies sliktāk kā pirms tam, piebilda Mērija. Tikai pārāk uzmācas doma, kā būtu varējis būt, teica misters Rivers. Un atšķirība ir ļoti liela. Viņš salocīja vēstuli, ieslēdza to savā galdā un atkal izgāja ārā. Dažus mirkļus abas māsas klusēja. Tad Diana pievērsās man. Džeina, jūs droši vien brīnīsieties par mums un mūsu noslēpumiem, viņa sacīja. Un uzskatīsiet mūs par cietsirdīgiem, ka neesam dziļāk satraukti par tik tuva radinieka kā tēvoča nāvi. Bet mēs viņu nemaz nepazīstam. Viņš ir mūsu mātes brālis. Pirms daudziem gadiem mūsu tēvs ar viņu sastrīdējās. Paklausīdams tēvāča padomam, tēvs savas mantības lielāko daļu ieguldīja darījumos, kas viņu izputināja. Abi viens otram nikni pārmeta, šķīrās dusmās un nekad vairs neizlīga. Tēvocim vēlāk darījumi sāka veikties labāk, un izrādījās, ka viņš sakrājis 20,000 mārciņu lielu kapitālu. Viņš nebija precējies, un viņam nav citu tuvinieku vienīgi mēs un vēl kāda persona, kas ir tādā pašā radniecībā. Mūsu tēvs aizvien cerēja, ka tēvocis izpirks savu vainu, atstājot visu mantību mums. Tomēr šī vēstule apliecina, ka viņš visu savu bagātību novēlējis ar testamentu šai otrai, nezināmai radiniecei. Izņemot 30 ginejas, kas sadalāmas starp St. Johnu, Diānu un Mēriju Riversiem. Viņam, protams, bija tiesības tā rīkoties. Tomēr šī jaunā vēsts mūs apbēdināja. Es un Mērija uzskatītu sevi par bagātniecēm, ja viņš mums katrai būtu atstājis kaut 1,000 mārciņu. Bet St. Johnam šāda summa būtu ļoti noderējusi labdarības nolūkam. Pēc šī paskaidrojuma nedz misters Rivers, nedz viņa māsas šo tematu vairs neskāra. Nākamajā dienā es pārvācos no Māršendas uz Mortonu. Dienu vēlāk Diana un Mērija aizbrauca uz tālo Bh. Pēc nedēļas misters Rivers un Hanna atgriezās mācītāja mājā. Un tā vecais nams palika viens un atstāts.